Ar baltu un pūkainu sniegu sācies jaunais 2017. Gads. Kas interesants Daugavpilī būs pirmajā jaunā gada nedēļas nogalē? 7. un 8. Janvārī vēl var pagūt apmeklēt svētku darbnīcas vienības namā un tikties ar salatēti Rūķu nemiņā. 6. janvārī 16. Rotko centrā atklās tekstilīs stādi Baltu zīmes. Daugavpils teātrī 7. janvārī 17. Parunāsim un 8. janvārī 17. Iemīlējies muļķītis muļķītē. Jūs gaida Novatpētniecības un mākslas muzejā, Zoodārzā, Centrā Zīno. Interesanta ekskursija Šmakokas muzejā. Var baudīt pastaigas piesnigušajā cietoksnī. Bet sporta līdzjutējiem 7. janvārī 15. Olimpiskajā centrā Latvijas telpu futbola virslīgas čempionāts 7. janvārī 14.15. Ledushālē Latvijas bērnu meistarsacīkstes hokejā 8. janvārī 11. Latvijas čempionāts paukošanā Olimpiskajā centrā. Nedēļas nogalē Olimpiskajā centrā arī pilsētas čempionāts telpu futbolā, bet Ledushālē pilsētas čempionāts hokejā. Vairāk par pasākumiem Daugavpilī daugavpils.lv.